Re, viss ēters ir te! Viena, divas nedēļas atlikušas līdz brīdim, kad Latvijā jābūt gatavam plānam īstenot iedzīvotāju masveida vakcināciju pret COVID-19. Tas paredz izveidot lielu mēroga vakcinācijas centrus reģionos, kā arī nodrošināt tos ar vajadzīgo personālu. Tikmēr pēc pagājušajā nedēļā piedzīvotā sarežģījuma ar vakcīnu izvadāšanu, pat Latvijas premjers ir rosinājis vakcīnu loģistiku uzticēt bruņotajiem spēkiem. Kādā situācijā un ar kādiem nosacījumiem tas varētu notikt? Šos jautājumus mēs pārnāsim ar aizsardzības ministru Arti Pavriku. Labrīt! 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 Par armijas iesaisti vakcīnu izvadāšanā. Kā variants tas ir izskanējis, faktiski varam piebilst, ka tas jau arī pērn rudeni bija izskanējis, tā kā tā nav pirmā reize, kad par to runājam, bet šobrīd premjers tiešām acīm redzot pēc konkrētā gadījuma iedvesmots to ir minējis, ka nu, bruņoties spēki ir un mēs otrreiz nevaram šādi riskēt, tāpēc būtu jāpārņem valsts uzraudzībā šis process. Kā jūs teiktu, cik konkrēti jau pēc šī notikuma ar jums par to ir runāts kā par reālu iespēju? Nu, mēs esam nopietni cilvēki, līdz ar to mēs, protams, ķeramies klāt pie lietām konkrēti. Un man pirmām kārtām gribētos pateikt, ka pagājušā nedēļā šis negadījums, par ko mēs visi ministru kabinetā bijām pārsteigti, viņš, protams, nav lielas dabas. Un mums jau palīdz arī tas valstī, ka to vakcīnu jau pēc būtības nav, un kā jūs zinat, no vakardienas arī AstraZeneca ir apturējusi savu nu, iespēju ar viņām potēties. Bet skatoties no aizsardzības ministrijas puses un bruņoto spēku puses, gan mani cilvēki, gan komandieri Kalniņa cilvēki pašlaik strādā pie diviem plāniem, plāns A un plāns B. Plāns A nozīmē to, ka mēs apzinām tās iespējas, kur mēs varam palīdzēt veselības ministrijai tikt galā ar viņiem uzticētajiem uzdevumiem. Un šeit mēs redzam trīs lietas, kurās mēs varam palīdzēt. Tātad pirmais, mēs esam gatavi iesaistīties vakcinācijas centros. Otrs, mēs esam gatavi palīdzēt ar mobilajiem vakcinācijas centriem. Un trešais, mēs esam gatavi palīdzēt tur, kur tas ir nepieciešams arī ar loģistiku un transportu. Protams, ka mums arī pastāv plāns B, kas nozīmē, nu kā, premjers izteicās, ka varbūt tās, ka varētu tad visu šo procesu krīzes gadījumā pārņemt aizsardzības nozaru un bruņoties spēki. Es esmu devis uzdevumu izpētīt, kā tas notiek citās pasaules valstīs, cik daudz vispār bruņoties spēki ir iesaistīti šādā vakcinācijā. Man ir jāsaka, ka pieredze ir ļoti atšķirīga, bet manuprāt, pasaulē nav neviena valsts, kur pilnībā par procesu būtu atbildīgi bruņoties spēki. Ir, protams, lielāk vai mazāk iesaisti, ja tas nepieciešams palīdzot veselības ministrijai vai citām nozarēm. Bet mēs, ja nepieciešams, mēs, protams, šādu plānu izstrādāsim, bet tas nozīmēs pavisam citu veidu konceptu. Un es negribu šeit iet detaļās, jo mēs esam sagatavojuši ziņojumu uz nākošu otrdienu par visu veidu plāniem, ko tas nozīmē, kāda resursa, kāda cilvēka resursa, kāds transports un tā tālāk. Bet pie šāda plāna B tas patiesībā nozīmētu mūsu gadījumā pārņemt totālu kontroli un pāriet no tādas fragmentētas vakcinācijas uz centralizētu. Jo pašlaik, protams, ar vakcināciju nodarbojas lieltirgotavs, kas ir privāti uzņēmumi, un šeit ir diezgan liela tāda nu, sadrumstalotība. Bet es esmu pārliecināts, ka veselības ministrija pati ar to ir gatava tik galā, un es gribētu šeit norādīt vēl vienu lietu. Tieši pirms diviem gadiem mēs sākām mācības Kristaps, kurā mēs prasījām visām ministrijām, visām valsts institūcijām izspēlēt dažādas krīzes elementus. Nu, ar veselības ministriju mums toreiz tik viegli negāja, bet kā mēs redzam, civilajām institūcijām ir jābūt gatavām darboties arī krīzes apstākļos. Jo, protams, ka armija un aizsardzības ministrija vienmēr būs gatava sniegt savu palīdzību, bet nu, mēs neesam būt gatavi ielāps vai bepantēns krēms, teiksim tā, uz katru mazāko rētiņu vai katru mazāko pušumu. Nu, tomēr krīzes situācijās arī civilām institūcijām ir jābūt spējīgām kaut to izdarīt. Jūs prasiet man kā aizsardzības ministram, tad nu, tas, protams, teiks tā drusiņ jocīgi, ka tik līdz kaut kas notiek, tā
Viss ir jādara aizsardzības nozarei. Mēs varam, mēs izdarīsim, bet nu, pašiem var kaut kas jāvar. Jā, nu, bet jā, tā ir jūsu partijas biedra vadīta ministrija tomēr, un diezgan loģiski liktos, ka tad šit zobrats ar zobratu varētu, tā teikt, labāk sajūkties un arī visu to mehānismu darbināt, ņemot vērā partijisko piedarību. Tātad jautājums ir labs, bet es gribētu norādīt uz divām lietām. Pirmām kārtām mēs piedaram pie atšķirīgām partijām, jo mēs esam partija apvienība. Tātad mēs neesam no vienas partijas. Otrām kārtām, pēc būtības, šeit partijām nav nozīmes. Mēs strādājam Latvijas valstī un visa šī plānošana, visa šī kooperācija, visa šīs sarunas notiek valdības līmenī, caur valsts institūcijām, nevis partijas līmenī. Un no šāda viedokļa skatoties, šeit nav atšķirības, vai viens vai otrs ministrs ir no attīstības, vai no par, vai no konservatīvās partijas vai no KPV. Mums, piemēram, ir ļoti laba sadarbība arī ar Sandi Ģirģeni, piemēram, ideāla sadarbība nu, pašlaik. Mums ir prieks par to, ka jums ir laba sadarbība. Es jūs pārtraukšu šajā brīdī. Tiešām prieks, ka laba sadarbība, jo sadarbība ir tas, kas veicina, nu tad cerams, arī konstruktīvus lēmumus. Bet tomēr vēl paturpinot šo te armijas un armijas iesaistas tematu, protams, pieredze dažādās valstīs ir ļoti atšķirīga. Briti, piemēram, uzsver, ka tur ļoti lielas lomas spēlē tieši armija visā šajā loģistikas plānošanas un īstenošanas procesā, un Briti saka, ka tas lielā mērā ir palīdzējis ļoti efektivizēt to visu un izdarīt ātri un skaidru un bez pārpratumiem. Bet, nu, ziniet, politiskajā telpā diezgan bieži izskan tāds jautājums. Nu, bija taču visa vasara, un bija skaidrs, ka rudenī tas otrais vilnis atnāks. Un bija skaidrs, ka kādā brīdī būs arī vakcīnas, un tad vakcīnas vajadzēs gan izvadāt, gan arī sapotēt. Un kāpēc tas viss netika laikus plānots? Vai tiešām vasarā vēl nebija nu, tādas nojausmas, ka armijai tomēr arī vajadzētu iesaistīties, jo jūs sakat, jūs tikai tagad to plānu izstrādājat? Tātad, vispirms, ja mēs runājam par Britu piemēru vai kādu citu valstu piemēru, mēs jums nākošu otrdien dosim ļoti precīzu analīzi un informāciju par to, kas kurā valstī notiek. Un es domāju, ka šeit vispirms nevajag pārspīlēt armijas iesaist citās valstīs. Pašlaik, ja mēs skatāmies uz to, cik Latvijas armija ir iesaistīta jau šīs krīzes risināšanā, tas ir ļoti augsts līmenis. Bet mēs varam vairāk, ja būs nepieciešams. Otrkārt, ja mēs runājam par vasaru, armija, protams, ir vienmēr gatava iesaistīties dažādu civilo krīžu risināšanā. Jūs redzējāt, ka mēs nedēļas laikā, es pateiktu, trīs dienu laikā bijām gatavi pārņemt visus iepirkumus, kas attiecās uz aizsarglīdzekļiem. Bet es vēlreiz gribētu norādīt, ka civilajām institūcijām, pārējām ministrijām nav atļauts gulēt uz lauriem un ir jāmācās strādāt arī krīzes apstākļos. Nu, acīm redzot veselības ministrijā, un ar veselības ministrijas saistītajās institūcijās nu, nebija pietiekami labi izstrādāt plānošanu un izpratni, ko nozīmē krīze. Un tādēļ es vēlreiz atgādinu, ka mēs organizējot šādu veidu krīzes mācības un par mācību rezultātu es runāšu rīt ministru kabinetā, šīm institūcijām ir jāmācās un jāņem tas vērā. Jo, ja mēs to nedarīsim, tad jau beigās šeit jau bruņotie spēki un aizsardzības ministrija var pilnībā visu darīt, ja jau civilās institūcijas nav spējīgas tik galā beigās ar saviem tiešajiem pienākumiem, kā tas ir jebkurā normālā Eiropas valstī. Nu tad no jūsu mutes dievausī, kā saka tiešām, lai šī sadarbība starp institūcijām arī izdotos, runājot par pašu armijnieku vakcināciju, arī par saslimstību, tai skaitā varbūt jums ir kādi jaunāki dati, bet par vakcināciju bijāt izteicies, lai varētu īstenot bruņoto spēku uzdevumus, būtu steidzami nepieciešams vakcinēt karavīrus primāri jau dalībai startautiskajās operācijās. Sakiet, vai ar to ir kaut kādi sarežģījumi iekļaut šo arī kā prioritāro grupu? Nu, es biju izbrīnīts, protams, par to, ka mums vairākas nedēļas šis jautājums nav iekļauts ministru kabinetā. Šis pārpratums ir vakar likvidēts, un es saprotu, ka rīt mēs spēsim arī apstiprināt mūsu misijā dodošos karavīru vakcināciju, kas nemaz nav tik liels cipars. Man arī jāatgādina, ka man bija saruna aizvakar ar savu jauno kolēģi Igaunijas aizsardzības ministru. Viņiem bruņotajos spēkos jau ir vakcinēta apmēram 1500 karavīru. Tā kā, nu, diemžēl arī mums ir jāatpaliek, un ja no mums no vienas puses
Visas civilās institūcijas, tai skaitā arī premjers, prasa vienmēr iesaisti, bet no otras puses mēs nevaram savus karavīrus nodrošināt ar primārajām vakcīnām, tad, kad viņi dodas kaut vai arī uz aprūpes namiem palīgā civilām institūcijām vai citur. Nu, tas ir tāds mazs skandāls, bet nu, ko darīt, tāda ir situācija. Jūs minējāt jaunie skaitli, cik ir vakcinēto jādod... de facto, cik ir vakcinēto Latvijas armijā pašlaik un arī cik inficēto, jā, turpinot šo tēmu? Tā, nu, mums praktiski nav neviens armijā vakcinēts. Un līdz ar to mēs vienkārši gaidām, diemžēl gaidām, tā kā filmā Casablanca. Un kas attiecās uz inficētajiem, tad šis cipars pašlaik ir mazāks nekā pirms pāris nedēļām. Man komandieris informēja vakar, ka mums ir aptuveni 85 inficētie. Protams, katru dienu tas cipariņš mainās. Un apmēram 170 ir tie, kas atrodas izolācijā. Uzreiz pateikšu, tas, protams, uz mūsu kaujas spējām neatstāja iespaidu. Bet tā ir problēma, jo mums ir daudz sabiedroto arī valstī, mums arī par viņiem jārūpējas. Nākamnedēļ valdība varētu diskutēt par valstī ieviesto ierobežojumu pārskatīšanu. Nu, loģika liek secināt, ja vēl turpinās pazemināties vīrusa izplatības rādītāji, tad mēs sagaidītu, ka tiek arī samazināti kādi ierobežojumi, tiek kaut kas palaists brīvāk. Sakiet lūdzu, kādā virzienā jūs lūkosieties? Nu, loģika saka, ka ierobežojumiem beidzot ir jākļūst loģiskiem, un par to es arī vakar ieminējos ministru kabineta sēdē, un es domāju, ka ir ļoti nepareizi dalīt šeit kabineta ministrus tos, kuri ir par ierobežojumu atvieglošanu un kuri ir par pastiprināšanu. Manuprāt, mums šī nelielā attēlpa, jo pašlaik šie cipari mums neiet uz augšu, ir jāizmanto, lai mēs beidzot šo neloģisko sistēmu sakārtot. Nu, nav loģiski, ja tagad ir marta vidus, un mēs drīkstam pirkt sniegalāpstus, bet mēs nedrīkstam nopirkt bērniem apavus, bērniem drēbes un grābekļus. Es atvainojos, lai piedalītos pavasara talkā. Tas nozīmē, ka mums beidzot ir jāaiziet prom no šiem sarakstiem. Mums ir jārada beidzot šis te drošās iepirkšanās protokols, un tie principi, kas attiec uz pārtikas veikaliem, ir jāattiecina arī uz drošu, es uzsvaru drošu iepirkšanos visos citos veikalos, lai cilvēkiem būtu šīs preces pieejamas. Tas ir izdarāms, nepastiprinot vai nepasliktinot šo te no veselības situāciju, tā ir man dziļa pārliecība. Kas ir vajadzīgs, lai to izdarītu, Pabrikums? Jo mums ir jādzīvo ilgaicīgi vēl. Kas ir vajadzīgs, lai to izdarītu, jo par to, ka vajadzīgi loģiski ierobežojumi vai sakārtot ierobežojumi, mēs tomēr esam arī pie sliktākiem skaitļiem jau arī dzirdējuši, un tagad bez šabām tiem uzlabojoties arī dzirdam. Vai tā ir tikai un vienīgi politiska vienošanās domstarpība nolīdzināšana vai kādu papildu informāciju? Jūs gribat man personīgo viedokli? Arī, protams, jā. Mans personīgais viedoklis ir, ka tikai pēdējā laikā OVG vai operatīvās vadības grupa ir beidzot saņēmusies un nāk ar, teiksim tā, praktiskiem piedāvājumiem. Es domāju, ka viņiem bija ļoti liels iešopošanās periods, kur praktiski notika diskusijas, bet nenotika lēmumu pareizi sagatavošana. Un otrām kārtām mēs pārāk daudz ministru kabineta sēdes pavadām diskutējot, gaidot, vērojot, novērojot, pārrunājot. Ja mēs sanākam uz ministru kabineta sēdi, tad nu, mums ir jābūt spējīgiem 8 stundu laikā pieņemt arī lēmumus, un kas ir nu, īstenojami lēmumi. Un es šeit gribētu teikt, ka tas, protams, arī kaut kur ir normāli, jo nu, visās valstīs mēs skatāmies, kur ir pandēmija, tiek pieļauts kļūdas, ir, protams, šaubīšanās, un nešaubās jau tikai tas, kas nepieņem lēmumus. Bet šis konkrētais gadījums par tirdzniecību, nu, tas ir jautājums, kas ir obligāti jāatrisina. Tāpat tās, kā es domāju, mēs esam arī nokavējuši jau ar eksāmenu klasēm, jo mēs ļoti lielu uzsvaru likām uz nepieciešamību varbūt laist mazos bērnus tieši psiholoģiskās spriedzes dēļ skolās, bet ļoti liela psiholoģiskā spriedze arī ir eksāmenu klasēm, un izskatās, ka šis jautājums gan jau nu, trīs būs nokavēts, jo pavasars nāk un iestāšanās augstskolās notiks, skolumaiņa notiks, tā kā tā arī ir viena no problēmām. Un atkal, es vēlreiz uzsveru, es personīgi neesmu par, teiksim tā, ierobežojumu atvieglošanu, bet viņiem jābūt ir loģiskiem un tādiem, kur mēs savu naudu nematam vējā, kur mēs savu naudu neatdodām kaimiņu valstīm, piemēram, transportu un pašu savējo nedarbinam, kur mēs neļaujam cilvēkiem iepirkties, lai arī viņi ir gatavi ievērot gan distanci, gan maskas. Un es domāju, ka tas Vācijas piemērs, kur eksperiments vakar Tubingenā sākās, ir ļoti labs pārdomājums, jo kāpēc Vācija spēja eksperimentēt un mēs ne? Nu, mēs varam pašlaik ar jaunajiem testiem. Mēs varam ar jaunajiem testiem ļoti daudz cilvēkus pārbaudīt un ļaut viņiem iespēju, teiksim, privāt dzīvot.
Ministra kungs, tas piemērs, ko jūs minat par Vāciju, tas ir runa tikai par vienu salīdzinoši nelielu pilsētu. Un tur šobrīd vēl arī, nu, cik es meklēju informāciju internetā, nav šāds lēmums pieņēmis. Tur vēl tikai spriež, ka iespējams eksperimentālā kārtā. Nē. Nē, jūs tā nav spriešana. Es vakar pats redzēju ARD ziņās, kur šis jau notiek. Tā kā tas viss notiek šajā pilsētā. Bet kas liedz mums eksperimentēt ar kaut ko? Kas liedz mums iet visiem no pakaļas, bet nemēģināt iet pa priekšu? Labi, vēl viens jautājums sarunas noslēgumā. Šobrīd atgriežoties pie vakcinācijas un pie tā, ka apstādināta vakcinācija ar AstraZeneca un cilvēkiem ir ļoti daudz, ļoti būtiskas šaubas par šo vakcināciju drošumu. Mediķi uzsver, ļoti nu, tāds liels kaitējums ir nodarīts vakcinācijas reputācijai. Pat, ja tagad Eiropas zāļu aģentūra pateiks, ka nav nekādu zinātnisku pierādījumu, ka vakcīnas izraisa veselības problēmas, pārliecināt daudz cilvēkus būs sarežģīti. Bruņotajos spēkos ir, bruņoto spēku pārziņā ir strateģiskā komunikācija. Sakiet, lūdzu, vai ir plānots piesaistīt strateģiskās komunikācijas speciālistus, lai nu, saprastu, kā tagad pareizāk un efektīvāk būtu šo informāciju, kāda nu, tā būs komunicēt sabiedrībai? Es domāju, ka šis jautājums jums ir jāadresē premjeram, jo par komunikāciju es esmu runājis jau vairākus mēnešus. Ja gadījumā ministru kabinetam, ja gadījumā valsts kancelējai ir nepieciešama vai veselības ministrijai kāda komunikācijas padoma, mēs, protams, varam to sniegt, bet nu, šeit mēs neesam šī atbildīgā institūcija, kas būtu atbildīga par vakcinācijas komunikāciju. Nē, vienkārši vai varat dalīties strateģiski vērtīgos padomos? Noteikti varam dalīties. Labi.